Pēc vairāk nekā mēnesi ilgas restaurācijas Rīgas Doma baznīca Smailē atkal sardzē stāv spoži apzeltītais gailis. 86 kg smago vara putnu tornī nogādāja ar pacēlāju un alpīnistu palīdzību. Jau pavisam drīz ap gaili noņems sastatnes un viens no Rīgas simboliem atkal rādīs vēja virzienu. Vairāk stāst Judīte Čunka. Kapsulā tiek ielikts vēstījums nākamajām paudzēm par to, kā ritē Rīgas doma restaurācijas darbi un viena lata sudraba monēta, kuru izlaida atzīmējot doma 800 gadi. Kapsulu ielika lodē, uz kuras stup gailis. Senos laikos gailim viens sāns bija apzeltīts, bet otrs melns. Kad pūta labvēlīgs vējš un Daugavā varēja ienākt kuģi, tas rādīja zelta sānu. Bet kad pūta pretvējš, Putnas pilsētai vērsa melno sānu. Šim gailim abi sāni ir apzeltīti. Spoži, un tas ir tā kā novēlējums, varētu teikt tā, lai kādi vēji pūš, lai no kuras puses vējš pūš, lai Rīga, lai Latvija dzīvo pārticīgi, drošībā un laimē. Šo gaili vēsturiskā putna kopija pirms 30 gadiem izgatavoja kalējs Pēteris Koroļs. Meistars ļoti gandarīts, ka arī tagad varējis to restaurēt. Izlīdzināja buktes un iztaisnoja salocītu asti, kas cieta, kad 1985. Gadā gaili ceļot tornī, tas atsities pret sienu. Protams, tāds ir retums, pēc 30 gadiem atkal, kas saka, satikties. Nu, šodien uzliksim, ja nav vēl, lai viegli griežas viņš. Vai nekas viņam tur nemais. Doma restaurācijas projekts sākotnēji neparedzēja atjaunot gaili, taču redzot, ka tas kļūs matēts un netīrs, putni ar asajiem nagiem bija noskrāpējuši zeltīm, būvnieki nolēma restaurēt par saviem līdzekļiem. To finansēja būvuzņēmums Archers. Gaili apzeltīja tie paši meistari, kas pirms 30 gadiem. Gailim, lai nozeltītu, tika izmantot 17 kvadrātmetru zelta gandrīz. Lapiņu zeltā. No mūsu restaurātoru viedokļa tāds augstākais un emocionālākais darbzošana, kas ir darīts pēdējos gados. Un vēl noteikti būtiski jāpiebilst, ka neviens jau īsti nezin, vai pēc 50 vai pēc 100 gadiem šim gailim vēl kāds pieskarsies. Ja gailis kādreiz bija tas galvenais, kas cilvēki no rīta modināja, tad šodien viņš atgādina par garīgu modrību, lai cilvēks nepalaižās un nedzīvo savu dzīvi vienkārši nu kā sanāk. Rīgas doma gailim šobrīd pēdējās minūtes uz zemes. Šobrīd gails rūpīgi tiek iepakots, iesaiņots un pēc mirkļa tiks ievietots lūk šajā kastē un vēl pēc brīža ar liftu tiks pacelts augšā domas mailē. Tomēr vīriem nācās vēl samērā ilgi pacīnīties, lai kaste ar sasaiņoto gaili dabūtu ciet. Kā viņi jokoja, gails droši vien grib pats uzlidot tornī. Aiziet! Nelai! Kā saka restaurātori, uzcelt gaili nav grūts, bet ārkārtīgi atbildīgs brīdis. Jābūt ļoti uzmanīgiem, lai nesabojātu apzeltījumu. Smailē gaili uzsēdināja alpīnisti, kur 2009. Gadā uzlika atjaunoto gaili arī Pēterbaznīcā. Judīte Čunka, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.